Re, viss ēters ir te! Rakstniece Inese Zanderes darbs Puikars un ir neticams piedzīvojums stāsts par varonīgu puiku vārdā Zigis, kurš kopā ar savu ģimeni un suni Džeri paveic brīnumu, izglābjot daudz cilvēku dzīvības. Istabas teātris. Režisors Jānis Znotiņš, dramaturģi Jāns Zemužniece, mākslinieks Reinis Suhanovs, aktieris Emils Krūmiņš izrādi iestudē Žaņa Lipkes muzejā. Arī Inese Zandere rakstījusi tieši par ebreju glābēju Žaņa Lipkes 8-gadīgo dēlu Zigfrīdu. Kā mazais Zigis redz notikumus? Un vairāk stāsta Ilze Strenga. Gaidi. Uz trīs, ja? Viens. Žaņa Lipkes muzeja zālē ķipslā ienāk Inese Zanderes grāmatas Puikars un varonis. Mazais Zigis, aktieris Emils Krūmiņš. Ierēs viņa draugs sunītis Džeris. Tieši tā abi draugi iespējams rotļājās kara laikā. Režisors Jānis Notiņš iecer veidot izrādi bērniem par ebreju glābēju Žaņa Lipkes dēlu Zigi nolēma jau brīdī, kad iznāca grāmata. Te ir ļoti gaiša atmosfēra un stāsts arī ir īstenībā, lai cik tas kontrastā neizklausītos, ļoti gaišs un brīnumains piedzīvojums par skaistu, tiešām skaistu un brīnišķīgu notikumu, kas tajā laikā bija. Tas ir vairāk pamatā stāsts ir tieši par to izglābšanu un par to labo caur sāpīgu piedzīvojumu. Tiek arī izstāstīts stāsts par puiku, kurš ir piedzīvojis holokaustu. Zanderes darbu izrādē pārvērtusi Ance Muižniece. Rakstniece viņai uzticējis stāstus, kas varēja notikt brīdī, kad grāmatā darbība beidzas. Viņa iedeva prototipus tā kā, nākamajām grāmatām, bet tas nebija gatavs materiāls. Tā kā, lai uzrakstītu visu stāstu, es centos noķert to Zanderes valodu. Skaļa motora rūkoņa un Zigis dzird, ka pie viņa vārtiņiem apstājas auto. Vārtiņi vērsa nelāgu troksni un kliekšanu. Sētā ir pilns ar šucmiņiem. Zandere var rakstīt tāpatās, kā mūsu ķirsals vecie ļaudis kādreiz runāja. Un tad ienāca krievs, un tad ienāca vācietis, un visi saprot. Bet tādam skolēnam tas izklausās šobrīd, es domāju, diezgan... Nu, gan vienkāršoti, gan maldīgi patiesībā. Tās ir tādas nianses, kuras palīdz to stāstu izstāstīt. Scenogrāfs Reinis Suhanovs aktierim ļauj darboties ar objektiem, īpaši ar malkas pagalēm. Tās kļūst dzīves un simboliski turpina kopīgo stāstu par Žaņa Lipkes muzeju. Tieši bedrē aiz malkas grādām kara laikā slēpās izglābtie ebreji. Tas pamata uzsvars ir uz dzīvību, un tad man vienkārši liels prieks, ka šeit notiek izrādes, kas ir dzīvīguma apliecinājums. Pēkšņi Džeris skaļi ierējas un sakām pie vāciešu roku. Un tie izteiksmes līdzekļi viņi būtībā ir dzimuši kaut kādā ziņā, protams, respektējot šo ēku, estētiku un galvenais to stāstu. Radošā komanda izrādi puika ar suni iecerējusi bērniem no 6 plus gadu vecuma. Tā palīdzēs bērniem izprast vēsturi un vēstīs, cik svarīga ir cilvēcība vienam pret otru. Pirmizrāde 25. oktobrī Žaņa Lipkes muzejā. Ilze Strenga, Gustavs Kukaņas, Latvijas televīzija.